nīderlandiešu rotu dizaineri Tedu Notenu galerijas Putī kolektīvs pūlējās nomedīt 6 gadus. Līdz beidzot šie centieni ir vainagojušies panākumiem un laikmetīgo rotu mākslas galerijā šodien atklāja Dumpinieka Notena 25 darba gadu retrospekciju. Turklāt pirmajiem apmeklētājiem bija iespēja samainīt jebkuru savu gredzenu pret mākslinieka slaveno Miss Piggy rotu, lai kas tas arī nebūtu. Ar provokatīvo mākslinieku tikās Madara Rudzīte. Teda Notena ceļš uz konceptuālo rotu mākslu vedis caur būvniecību un darbu psihiatrijas slimnīcā. Rotkaļa amata dizainers atradis pavisam nejauši. Aizbraucu uz Atēnām un ieraudzīju zēnu, kurš uz ielas izgatavoja rotas lietas, un es sapratu, ka tas ir mans amats. Tā es sāku strādāt uz ielas, un tad arī ieguvu izglītību. Mākslinieks klasiskām vērtībām piešķir jaunu veidolu, nekautrējoties piedāvā šķietam ar rotas lietām nesaistītas formas un materiālus. Katram darbam ir savs vēstījums. Notenuprāt, rotas lietām ir neizdzēšama nozīme katra cilvēka dzīvē. Man rotas lietas nav tikai dekorācijas, tās ir tradīcijas, reliģija, katrai cilvēka rota ir sava nozīme. Jūs taču noteikti atceraties pirmo gredzenu, ko jums uzdāvināja puisis. Nē, nekad tādu neesmu saņēmusi. Tiešām, tad manums ir jāuzdāvē. Brīži dzīvē, kas ir saistīti ar rotas lietām, ir ļoti iespaidīgi, un tos vienmēr atceras. Katrs taču arī saņem savu dzimtas gredzenu no vecmāmiņas, tās taču jums ir. Nē. Dizaineru darbos nereti saskatāms melnais humors, sarkasms, kas allaži nopietni pārdomāts mīlestībā pret savu darbu un izloloto koncepciju. Konceptuālām rotām pirmā ir ideja un pēc tam tikai materiāli. Un, ja mēs runājam par tādām investīciju lietām kā zelta, sudrabs, briljanti vai vēl kaut kas, tas šeit tas pilnīgi viss atkrīt. Ja? Te galvenā ir doma, ko viņš gribēs par to pateikt. A big ring. Kāda kundze nopirka šo lielo gredzenu un pēc tam zvana man un saka, ka nevarot nomazgāt traukus ar to pirkstā. Es viņai pa pastu nosūtīju trauku mazgājumo mašīnu. Kamēr vienu šīs galerijas sienas būs palicis kāds rozā sivēns, to var samainīt pret savu gredzenu. Šeit svarīga nav tā vērtība, bet jauno un veco rotu stāstu apmaiņa. Kad būs aizpildītas 15 šādas šaujamieroču kontūras dažādās pasaules pilsētās, Teds Notens tās izstādīs vienu vietu. Madara Rudzīte, Interspriņģis, Latvijas televīzija. Labi,